Latvijā izrādās atpakaļ tiek savākti aptuveni 50% iegādāto bateriju un akumulatoru, bet visticamāk jau šovasar Eiropas komisija pieņems noteikumus, kas uzliek dalībvalstīm pienākumu līdz 2030. Gadam šo rādītāju palielināt vismaz līdz 70%. Bet kāpēc vispār baterijas ir jāšķiro un kā to darīt pareizi, stāstīs Uldis Birziņš. Gada laikā Latvijas tirgū nonāk vairāk kā 400 tonnas dažādu veidu bateriju. Statistika rāda, ka to apjoms pēdējo 5 gadu laikā palielinājies par 100 tonnām. Visā Eiropas Savienībā noteikts, ka tiem, kas ražo un izplat baterijas, ir pienākums pēc tam, ka tās ir nokalpojušas savu mūžu, savākt baterijas atpakaļ. Veikalā, kurā es iegādājos baterijas, man ir arī novietota redzamā vietā kastīte, kurā es varu attiecīgi atnest izbērt savas baterijas un nav, vai es te brīdī pērk vai nepērk jaunas. Ja jūs rūpīgāk paskatīsieties, jūs varat ieraudzīt vai nu lielāku vai mazāku speciālo konteineru vai kastīti bateriju pieņemšanai. Un cilvēki ļoti labprāt arī izmanto šīs te iespējas, ejot uz veikalu iepirkties, atnesa atpakaļ šīs baterijas. Tā kā es domāju, ka Latvijā ir ļoti lielisks šis te bateriju nodošanas tīkls, atliek vienīgi tikai pieņemt pareizo lēmumu un nodot šīs te baterijas. Pēc bateriju nodošanas tālāk tās tiek pārstrādātas. Baterijas nonāk šķirošanas punktos, tās tiek sašķirotas jau pa frakcijām. Pirkstiņu baterijas, teiksim, tiek nošķirotas elektriskās cigaretes nost, litiju baterijas tiek nošķirotas nost, un tad tās tiek sūtītas uz pārstrādi. Pārstrādi parasti notiek vai nu Lietuvā, vai nu Vācijā, vai nu kādā citā valstī. Šobrīd Latvija atpakaļ tiek savākta aptuveni 50% bateriju un akumulatoru. Šogad vasarā Eiropas komisija visticamāk pieņems noteikumus, ka 4 gadu laikā šim rādītājam visās Eiropas Savienības dalībvalstīs būs jāsasniedz 65%, bet 2030. Gadā 73%. Šeit ir jārunā par to, ka mēs daudz vairāk izglītojam savus iedzīvotājs cilvēks, tātad norādot ne tikai izvietojot šīs kastītes, bet arī stāstot un skaidrot, ka pēc baterijām nevajadzētu atrasties kaut kur citur, kā vien tur, kur viņas tālāk arī pārstrādās, jo šeit mēs runājam par potenciāli bīstamiem atkritumiem. Baterijas satur smagos metālus, niķelis, kadmijs, dzīvsudrabs, un tas nonākot augstajai saindē augsni, apmēram kubikmetrus. Un tas tālāk nonāk augos, dzīvniekos, pazemes ūdeņos, un tātad mēs to varam uzņemt atpakaļ savā pārtikā, un respektīvi, izmetot baterijas dabā, mēs indējam paši sevi. Savākt atpakaļ 73% būs liels izaicinājums. Latvijas zaļā punkta veikta aptauja rāda, ka 55% mūsu valsts iedzīvotāju šķiro baterijas un tās izmet speciāli paredzētajos konteineros. Katru gadu mums cilvēkiem ir jāstāstā par to, cik baterijas ir kaitīgas, tad, kad izmests ir apkārtējā vidē, un jāveic šis te izglītojušais darbs arī skolās. Jo bērni ir pateicīgākā auditorija, katru gadu ir pirmklasnieki, kuri grib kaut uzzināt kaut ko jaunu. Viņi aiziet mājās, aicina vecākus un ne tikai par baterijām domāt attiecībā uz šķirošanu, bet arī par pārējo, par iepakojumu, par elektroprecēm, par citām vidē kaitīgajām precēm. Iedzīvotāji tiek aicināti savos mājokļos neveidot nevajadzīgus bateriju un akumulatoru uzkrājumus kādai nebaltai dienai, jo šo iekārtu derīguma termiņš nav mūžīgs. Uldis Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.